mērķis bija Latvijas neatkarības atjaunošana un tautas glābšana no tādu akciju atkārtošanās, kas līdzinātos 14. Jūnija deportācijai. Visai līdzīgi gandrīz identiski tiek vērtēti arī partizānu cīņas rezultāti, proti nacionālajie partizāņi palīdzēja vāciešiem ātrāk izdzīt sarkanās armijas daļas no Latvijas. Vairākos gadījumos nepļējāla šīm sarkanās armijas daļām izreikināties ar mierīgiem iedzīvotājiem un nodarīt tīšus postījumus. Lielāk vai mazākā nevienprātība, kā varētu izteikties, vēstnieku vidū ir vērojama nu vienīgi uzskatos par partizānu cīņas vērķiem. Nu šeit ir dažādi viedokļi literatūrā pārstāvi. Jaunos okupantus vāciešus sākotnēji lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju uztvēra kā atbrīvotājs, jo gada ilgusī padomju okupācija tās laikā pārdzīvotās šausmas bija radījusi Latvijas iedzīvotājus nospiestību, noņemtības sajūtu un neizsakām dziļu naidu pret padomju okupantiem. Cilvēki Latvijā tagad jūtās, kā izglābušies no nāves, atguva dzīvot prieku, atguva pašcieņu un atguva cerības. Viņiem likās, ka pēc gada kronbūtnes Latvija ir no jauna atgriezusies Eiropā. Viņi bija pārliecināti par savas tautas un valsts brīvības atgūšanu. Latvieši vācu laikā, ka nacista okupācijas laikā, Latvijas pretošanās kustības jēdzienā var iekļaut tikai tās grupas, var iekļaut tikai tās organizācijas, kuras pauda ciešu gatavību, ciešu apņēmību pretoties abiem okupantiem par mērķi izvirzītamas Latvijas valsts neatkarības atjaunošanas. Latvijas publiskajā telpā regulāri tiek spriests, ka sabiedrībai nepieciešama citādāka vēsturiskā apziņa, kurā būtu ne tikai ciešanas, bet arī varonība. Pretošanās agresoram vienmēr ir bijis pateicīgs materiāls, no kā kalbināt šādas varonības nācijas pašu tēlu. Mūsu reģionā pat nav tālu jāglūkojas pēc nesenajiem spiltiem, piemēram, tā Polijā Varšavas sacelšanās atcere faktiski 10 gados, nieka 10 gados, es pat teiktu, ir kļūst par ļoti spēcīgu vēsturisku magnētu, kas pievelk dažādas sabiedrības grupas, īpaši jauniešus. Bieži jūs redzat Varšavas ielās augusta sākumā jauniešu staigājumu ar Varšavas sacelšanās emblēmām un logo virsumu. Šādi iedvesmojuši piemēri liek joprojām jautāt, protams, vai Latvijas centrālā padome, kam par godu mēs šodien šeit saimā esam sapulcējušies, var un galvenais vai vairāk tai kļūt par šādu spēcīgu vēsturisku magnētu. Nacionālās pretošanās atcere Latvijā ir nostiprināta ar speciālu likumu par nacionālās pretošanās kustības dalībnieku status. Pieņemt jau 10. Gadu vidū. Nacionālā pretošanās ir uzrunājusi arī Latvijas vēstures politikas augstākajā konstitucionālajā līmenī. Atgādinās Šatrisks preambulu uzsver, citēja, ka Latvijas tauta neatzina okupācijas režīmus, pretojās tiem un atguva brīvību. 1990. gada 4. maijā atjaunot valstisko neatkarību uz valsts nepārtrauktības pamata. Šādā perspektīvā, raugoties, Latvijas Satversme netiešā veidā, protams, atsaucas arī uz Latvijas centrālās padomes memorandumu un citiem šīs organizācijas politiskajiem dokumentiem, kuriem ir svarīga vēsturiska un politiska Latvijas loma, Latvijas tautas valsts gribas demonstrēšanā, un, protams, arī nepārtrauktības doktrīnas pamatošanā. Attēlā redzam otrā slimnīca, tā ir no Pilsoņas ielas skatoties, tagad ir ēka, kur faktiski finanšu ministra Alfreds Valmani izglābj no čekistiem docentu Martu Vīgantu, diagnosticē tikai retu un dzīvībai bīstams ir slimība. Docents pieprasīja čekistu pārakstu, ka
pacienta pratināšana neizraisa letālu sekas. Čekistā tiecās parakstīt. Medicīnas personāls saprat notiekošo, bet vienprātīgi klusēja. Šajā attēlā redzam sarkanā krustslimnīca, kuras pagrabā docents Marks Vīganas vadībā tika paglābta no iesaukšanas Vācu leģionā daudz latviešu jaunekļu ar izdomātām diagnozēm dizentēriju, vēdatības, jo okupanti ļoti baidījuši paši saskriet ar šī slimība. Arī šeit bez personāla sapratnes nevarētu veikt šo vīstumo darbu. Daudzi nepārprotam definēja Latvijas brīvības un Latvijas neatkarības ideju, kas skaidri un nepārprotam pierāda, ka pretošanās kustība pret Vācu okupāciju kara laikā bija aktīva gan centrālās padomes veidolā, gan izmisīgajā kuraliešu mēģinājumā ar to panākt bruņotu cīņu, gan mūsu vēstniecību darbībā Latvijas vēstniecības, gan Londonā, gan Vašingtonā. Visus okupācijas gadus aktīvi darbojās, un Latvijas karoks lepni plīvoja visu šīm vēstniecībām par spīti visām padomu savienības visiem centieniem tās izdzēst no diplomātiskajiem sarakstiem. Tas ir arī apliecinājums mūsu vēsturiskajai atmiņai, un atbilde tai Staļina laika vai Staļina laikā pārrakstītajai Baltijas un Latvijas vēsturei. Tā ir atbilde par to, ka nebija nekādas brīvprātīgas pievienošanās padomu savienībai un latviešu laimīgās dzīves padomu savienības sastāvā. Es varu tikai nožēlot, ka šodienas Krievija joprojām reanimējot šo Staļina laiku vēsturi un jebkurus mēģinājums nokļūt līdz patiesībai, tagad sauc par vēstures pārrakstīšanu un rūpīgi sargāšo Staļina vēsturi ar administratīviem un krimināliem līdzekļiem. Mēs paskatīsimies, kā mainījusies ir Vācija, mūsu otrais okupants. Šodien uz kaimiņzemē Lietuvā ierodoties Vācu bruņotajām vienībām, NATO vienībām, tā ir draugu ierašanās, partneru ierašanās un sabiedroto ierašanās. Tā ir mainījusies Eiropa, tā ir mainījusies Eiropas attieksme. Tā ir mainījusies arī mūsu attieksme, atgriežoties Eiropā. Tas ir tas galvenais dzinulis, tas ir tā galvenā ideja, brīvības ideja, kas uzturēja Latvijas centrālās padomes ideāls atgriezties tajā Eiropā, kurā Latvija bija līdz 1940. Gadam. Dāmas un kungi, parakstītāji, kas parakstīja šo nozīmīgo dokumentu, tās bija Latvijas izcilības. Tās bija Latvijas izcilības tajā laikā, un šo izcilību devums nav zudis arī šodien. Un mūsu senči skatās uz mums. Un arī šodien mūsu paša darbībā mums ir jāvedās no šī vērtējuma, ko mēs varētu saņemt no mūsu senčiem, un jāpievērojās tām izcilībām, kas ir iegājušas Latvijas valsts vēsturē. Manai ģimenei šis memorands ieņem īpaši nozīmīgu lomu. Gan tādēļ, ka profesors Andrejs Teikmans, man vecā tēva brālis, bija viens no memoranda veidotājiem un parakstītājs ar numuru 16. Gan manas sievas vecā tēva brālis, ģenerālis Mārtiņš Peniķis, kas ir parakstītājs ar numuru 13. Mūsu ģimenē memorands ir pirmais dokuments, kur Teikmaņa un Peniķa vārdi ir zem viena dokumenta. Otrais dokuments bija mūsu laulības apliecība. Bet šis dokuments mūsu ģimenē uzliek arī atbildību savu senču priekšā, un es domāju, tiesībā.
Un lēnām vien pēc otras ar vietu valsts saka, ka es šeit domāju, ka varētu dažu valstu tiesībās atkāpties. Pagājušajā gadsimt 70. Gadi bija paši drūmākie baltiešu cerībām atgūt savam tautam brīvību. Ar pašos latviešos jau sāka veidoties viedoklis, ka politiskā cīņa var būt bezcerīga un drīzāk jāsāk domāt par kultības vērtības saglabāšanu, lai saglabātu tautu. Un lietas mainījās, kad Latviešu 36. Organizācija vadīja pārņēma nākamā paudze, kas Latvija bija atstājusi karu laikā vēl kā bērni, bet kur nu jau bija izauguši un ieguvuši rietumzem izglītību, atbildīgas darba vietas, un kuriem mītne zem valoda vairs nesagādāja nekādas grūtības. Un šī paudze prasīja daudz aktīvāku rīcību Latvijas iesību aizsāvēšanā. Pateicoties Pēbalā iniciatīvai 1971. Gada 18. Novembrī, Pēbalā pievienojās Igaunija Lietuviešu pasaules centrālās apvienības, izveidojot pasaules baltiešu apvienību, kuras galvenais uzdevums bija panākt, lai Helsinku galotņu konferences neiznīcināt Baltijas valsts tiesības uz savu neatkarību. Uz Helsinku līguma sagatavošanas konferences 1976. Gadā ieradās 35 Eiropas un Ziemeļamerikas ārlietu ministri. Pasaules baltiešu apvienība nolēma sūtīt ar savu delegāciju, lai klātienē Helsinkās iepazīstinātu oficiālās delegācijas ar saviem argumentiem, kādiem šī konference nav tiesīga apsiprināt Baltijas valsts iekļaušanu padomu savienībā. Šobrīd dzīvotajās pilsētās ASV, Kanādā, Eiropā un Austrālijā notika demonstrācijas nosauktas par brīvības sardzēm, atgādinot Baltijas tautu liktenis. Stokholmā piemēlā ierīkojas ar informāciju štabu, apzinoties, ka pašos Helsinkos to nepieļaut. No Zviedrijas uz Helsinkiem izbrauc latviešu jauniešu demonstrantu grupa ar apsvērtiem cīņas ieročiem, ar mies apsiestiem Baltijas karogiem un audekliem ar demonstrāciju tekstiem. Toreiz liels cerības likām uz ASV valdību un latviešu centieniem atbalstītāju prezidentu Gerald Ford. Un ka vēlāk lasījām vairākās atmiņu grāmatās, Baltā namā notikusi liela cīņas ar prezidentu Fordu un valsts sekretāru, faktiski aizsārlietu ministru Henry Kissinger, tieši ko nozīmē Helsinku noliegumus baltiešu jautājumā. Tā, šādā saspringtā brīdī, prezidents Fords dienu pirms izlidošanas uz Helsinku konferences Balkānam kabinetu zālē sasauc ASV etnisko organizāciju vadītājs. To starpā ar mani, ka toreizējā pasaules baltiešu apvienības prezidentu. Kad apsēdamies pie galda, ievērojam, ka klāt bija Kissingers, abu partiju frakciju un ārlietu komisijas vadītāji. Prezidents Fords paziņoja, ka ASV Helsinku nolīgumu parakstīs, jo tas var beidzināt gan mieru, gan cilvēktiesību ievērošanu. Bet tad nāca vēsturiskais paziņojums, pie kā Baltiešu centrālās organizācijas bija mērķiecīgi piestrādājuši visa pastāvēšanas laiku. 1975. Gada 25. Jūlijā prezidents Fords Baltā namā nolasīja šos vārdus. Amerikas Savienotās valsts nekad nav atzinušas,